Septembra mēnesis pirmoreiz Dienvidu Kurzemes novadā veltīts kultūras mantojumam. Teritoriāli lielākais Latvijas novads var lepoties ar bagātu un daudzveidīgu gan materiālo, gan nemateriālo kultūras mantojumu. Tā vien šķiet, ka visur jau viss notiek, taču kā izrādās, tad kultūras mantojuma apzināšanā, izpētē un saglabāšanā darāmā vēl ļoti daudz. Latvija veido savu nemateriālo kultūras mantojumu sarakstu. Tajā ir iekļauta jau Rucavas kultūra telpa, 2022. Gadā arī Nīcas kultūra telpa, un šobrīd notiek darbs pie Bārdas kultūra telpas iekļaušanas šajā sarakstā. Bet tas nenozīmē, ka tās ir tikai trīs mūsu novadā, kā mēs tikko dzirdējām, arī patiesībā Kazdangā veidojās brīnišķīga kultūra telpa, tāpat Pāvilostā un tā kā vēl ir ļoti daudz, ko apzināt, pētīt, apkopot un tikai uz priekšu es tik var novēlēt. Lai apzinātu, izpētītu un popularizētu no paudzes uz paudzi atstāto kultūras mantojumu, nepieciešamas zināšanas. Tāpēc visa mēneša garumā dažādos pasākumos tiek stāstīts, rādīts un diskutēts par aktuālām tēmām. Tā tas ir arī Aizputē, mākslinieku rezidenču centrā Serde, kur ikvienam interesentam ir iespēja noklausīties Latvijas kultūras akadēmijas pētnieku un mācību spēku sagatavotās prezentācijas par sabiedrības līdzdalību kultūrtelpu veidošanā. Kultūras dzīves sākums ir pašos cilvēkos, kas jau potenciāli ir mantojuma nesēji, tikai jautājums ir to padarīt redzamu. Dot iespēju satikties dažādus mantojuma veidus praktizējošus cilvēkus. Tas, kurš dara vienu lietu, parāda, kā es daru, kā nu, tā pieredzes apmaiņa, tas ir, tam ir nu, tā tīklošanās, ja, tā savstarpējo saikņu meklēšana. Viena aktivitāte nes, ja to ierauga vairāk cilvēki, tā nes sev līdzi nākošās. Ja tas cilvēku dzīves spēks un kultūras spēks jau ir mūsu. Jau 20 gadus ir konvencija spēkā par nemateriālo kultūras mantojumu saglabāšanu, un tas jēdziens nemateriālās kultūras mantojums, mēs viņu visu laiku lietojam un ieviešam, un vai tāpēc, ka priekšā ir ne, kaut kā viņš neaiziet, cilvēkiem ir maz izpratu, ka tās ir šīs tas zināšanas prakses, kas ir nodotas no prasmes, no paudzes paudzē, bet tagad patiesībā pēdējos 2 gadus nemateriālo kultūras mantojumu ir viens sinonīms, esat dzirdējuši dzīvais mantojums, tātad tas ir tas, kas šobrīd tiek likts lietā, tiek izmantots, mantots no paudzes, un tas, kas veido cilvēku un kopienas identitāti. Nemateriālais kultūras mantojums var kļūt par vietas atpazīstamības un identitātes elementu, jeb zīmolu. Latvijas kultūras akadēmijas doktoranti Lolita Ozoliņa, minot piemērus, rosina domāt gan par zīmolu elementiem, gan viegli uztveramiem un saprotamiem saukļiem. Tā kā dzīvojam digitalizācijas laikā, tad, protams, svarīgi uzzināt par to, kādas ir digitālo humanitāro zinātņu iespējas kultūras mantojuma saglabāšanā un pieejamībā. Par to vislabāk zina pastāstīt Luīze Frančiska Dakša, Latvijas kultūras akadēmijas lektore. Savukārt šovasar Latvijas kultūras akadēmijas docente Zane Grigoroviča kopā ar studentiem bija devusies uz Kazdangu, lai pētītu dzīvo kultūras mantojumu. 4 dienu laikā apmeklētas 14 kultūra vēsturiskās vietas un ierakstītas 23 intervijas ar vietējiem Kazdangas iedzīvotājiem. Jau tagad ir skaidri pirmie atzinumi. Tas skaistais stāsts ir pirmkārt par Kazdandznieku skatu vēsturē, un Kazdandznieki tehnikumu laikus redz kā zelta laikus, kuros priekšgalā bija izglītoti cilvēki, kas piesaistīja jauno paaudzi un kopa savas tradīcijas, sākot no sporta, beidzot ar kartupeļu ballēm. Savukārt, ja mēs skatāmies šodien, tad mēs redzam auglīgu augsni, lai kopienas saliedētos. Viens no indikatoriem, manuprāt, ir kazbāru parādīšanās ar jauno medeņu ģimeni, kura spēja
piesaistīt kazdāncnieku jaunāko paaudzi. Viņi spēja radīt interesi arī no ārpuses. Uz Kazbāru brauc arī no Rīgas, no Talsiem, no Liepājas speciāli. Un pēc tam arī baudu šos kazdāncas labumus. Tā kā kopumā, jā, mēs redzam kazdāngai kā vietai un kazdāncniekiem kā kopienai ļoti, ļoti plašas perspektīvas un ļoti liela cerība tiešām tādai kazdāngas renesansai. Pēc kārtīgas zināšanu bagāžas par kultūras mantojumu laiks āboļošanai Serdes pagalmā īstenam dzīvās kultūras mantojuma notikumam. Dzīvais mantojums, nu, tā ir viens jautājums par to, kas ir pati tradīcija, kas, ko pieņemsim, vietējie iedzīvotāji no paudzes paudzē, savās ģimenēs piekopja un turpina. Un tad ir nu, tāds tradīcija mikslis, ko pieņemsim, mēs šeit aktivizējam, ja, kas varbūt ir aizgūtas, piemēram, kādas receptes vai kādas nodarbes kādā no ekspedīcijām, ko mēs burtiski šeit atiedzīvinam. Ja. Tas arī tā var būt. Nu, varbūt, ka šajā gadījumā ir svarīgāka nu, tāda vieta un cilvēki, kas ļauj tam notikt. Dienvidkurzemes kultūras mēneša ietvaros septembra vidū Aizputes muzejā tika atklāta unikāla izstāde – mūsu senču izzīmētie sapņi, kas veltīta etnogrāfiski otētajiem sadzīves priekšmetiem. Mēs svinām svētkus pēc labi padarīta darba. Tā mums vismaz pašiem šķiet, un jūs šeit šajā prezentācijā varat redzēt, kā mēs tikām, kādu ceļu mēs gājām līdz izstādei. Lai tāds šī izstāde, šis pētījums par kopīgo un atšķirīgo Dienvidkurzemes novadā. Izstāžu zālē apskatāmas planšetes ar fotogrāfijām, aprakstiem, arī dzimtu stāstiem. Kā atzīst muzeja speciālisti, tā ir tikai neliela daļa no šīs vasaras veikuma. Ideja tam radusies pavisam nejauši, kopīgā domu apmaiņā. Mums radās ideja par to, ka nu, kad ir jāmeklēties saskarsmes punkti arī kultūrvēsturiskajā mantojumā. Un tad ar ko tad sākt? Nu, ar ko tad sākt? Un ir šī prāta vētra manā kabinetā, un uz vienu brīdi Andris saka, un kāpēc ne otējumi? Jā, paties, kāpēc ne otējumi, jo no savu laika tās bija otētas pūrlādes, tie bija otēti pūras kapji, tīnes, krēsli. Viss tas, ko vēlējās padarīt greznot, padarīt skaistāk, un tās arī tiek uzglabātas. Izlolotā ideja pārtapusi projekta pieteikumā Kultūra kapitāla fondam, ko līdzfinansējusi arī Dienvidkurzemes novada kultūras pārvalde, kam šis ir pirmais nozīmīgais projekts. Šis ir pats pirmais, ar ko mēs sākām. Aizputes muzejs, Jolanta nāca ar ideju. Un tad, ja nāk ar ideju un ideja ir laba, tā ir jāatbalsta. Par visiem kopā mums izdosies vairāk nekā pa vienam. Un tad visi kopā arī ķērāmies pie darba. Meklēt kopīgo un atšķirīgo Dienvidkurzemes kultūru vēsturiskajā mantojumā no maija līdz jūlijām ekspedīcijā bija devušies Aizputes novadpētniecības muzeja speciālisti Jolanta Berga un Andris Vasiļevskis, kā arī Dienvidkurzemes novada tautas tradīciju folkloras centra vadītāja Ieva Tālberga. Izbraucienos pa Dienvidkurzemes novadu apciemoti 25 objekti, tajā skaitā muzeja un senlietu krātuves. Kopumā dokumentēti 44 etnogrāfiski otēti sadzīves priekšmeti. Bija mums arī mājas, kur teica, jā, mums tāda ir, tur tādiem zīmējumiem ir kāda lāde bēniņos. Un tad, kad šiem cilvēkiem pastāsti, kas tajā ir, viņi saka, mēs viņu vairāk atpakaļ nenesīsim uz bēniņiem. Viņai jau tiek ieplānota goda vieta saimes telpā. Kura tad ir jūsu lāde?
Šitais tie to ērgli. Nu, kur jūs tā lādi glabājās? Nu, lādi. Sākumā jau lādi bija istabā. Kamēr Omīte bija dzīva, tad jau viņa bija istabā. Stāvēja viņai pie tādā goda vietā. Un kur tagad? Nu, pēc tam jau kādi gāju un atkal saradās jaunie cilvēki vairāk un jaunās paaudzes. Nu, tad iznes ārā. Šķūnītī kādā? Nu, protams, nojumē. Tad jau nebija baidzīgi. Kara laikā viņi izceļoja līdz visus bēgļus. Nu, un tad atgriezās atpakaļ mājā un tad jau viņi bija goda vietā vēl līdz Omīti aiziet. Nu, tagad atkal jāceļ goda vēl ietā. Nu, jau viņi ir muzejā. Pūra lādes parasti pirms kāzām tika otētas, proti uz tām ar smalku otiņu tika veidoti zīmējumi. Visbiežākie otējumu motīvi – ziedi, arī putni, kas sevi ietver simbolisku nozīmi. Otēšana bijusi meistara visīstākā improvizācija. Tas, ko mēs redzam šeit aizputs novarpētniecības muzejā izstādītu, tas ir visa šī projekta, no tādas mazās pērles, no tā visa lielā vākuma. Kopīgais ir pūrlādes un skapji, jā. Atšķirīgais otējumi. Ir otējumi. Jā. Jo katrā šajā reģionā vai bijušajā novadā ir citi meistari, citas pieejas, krāsu tonalitātes, līdz ar to arī rokraksts, estētiskā puse. Visām Dienvidkurzemes novada apsakotajām otētajām pūra lādēm ir 19. Gadsimta datējums. Arī aizputes novadpētniecības muzejā izstāžu zālē goda vietā divas pūra lādes. Tās ir mūsu aizputes novadpētniecības muzeja krājumā esošajās otētās pūra lādes. Un jāsaka tā, ka šī 1875. Gadā tā kā otētā lāde, par ko liecina uzraksts, ir nu muzeja tas sanākais priekšmets. Izstāde aizputes novadpētniecības muzejā būs skatām līdz novembra vidum, tad tā dosies tālāk. Un pēc tam viņa kļūs par ceļojošo izstādi, viņa dosies tālāk par visām tām vietām, ciemosies tajās vietās, kur mēs bijām ekspedīcijās, kur mēs atradām šos otētos priekšmetus. Un tur savukārt, nu, goda vietā, tad būs tie konkrētās vietas otētie priekšmeti. Tātad šī izstāde iegūst pavisam atkal varbūt citu rakursu vai nu, to lokālo skaistumu izceļot ārā. Kā atzīst aizputes muzeja speciālisti, tad šis ir labs sākums, lai turpinātu darbu pie bagātā pūra vētīšanas. Nu, pak to pūrlādu mēs esam atvēruši. Mēs esam atvēruši. Un tad mēs redzam, ka tur ir tik visa kā iekšā. Un jāsāk ar nākamo soli. Jā. Tad ar to vētīšanu paskatīties, kas tajā pūrā tad ir bijis krāts. Šāds projekts ir nepieciešams uzreiz atkal mūsu saliedē, jo tik izbraukāt visas senlietu krātos, muzeju un atrast tas, kas ir vajadzīgs. Un tā kā pilnīgi noteikti un katrs savu artavu ielika šajā, lai būtu. Es atrādu baltu kutu, es atrādu baltu kutu, nezināju, kur stādīt, nezināju. Septembra izskaņā Miķeļos, Grobiņas pilsdrupās, pirmo reizi notika Dienvidkurzemes novada kultūra telpu satikšanās. Šeit vienkopus pulcējās novada etnogrāfiskie ansambļi un folkloras kopas – no Rucavas, Nīcas, Otaņķiem, Bārtas, Krotes un Kazdangas. Tik bagāti, krāšņi un dažādi, katrs kolektīvs ar savu īpašo un atšķirīgo tradicionālās kultūras mantojumu, kas paaudžu paaudzēs tiek glabāts un nodots tālāk. Dienvidkurzemes novads var lepoties ar 4 etnogrāfiskajiem ansambļiem un 3 folkloras kopām. Kā gan vienam otru vislabāk iepazīt, dzīvojot teritoriāli tik lielā novadā kā Dienvidkurzeme.
Protams, kopā sanākot un daloties gan ar stāstiem un kulināro mantojumu, arī ar dziesmām un roteļām. Ai, Dieva dēliņi, bēdāti cauri, ai, Dieva dēliņi, bēdāti cauri. Ložņā, ložņā, laksī gala, ložņā, ložņā, laksī gala. Cauram zāriem, caur pazariemi, cauram zāriem, caur pazariemi. Tam dēšo baltu dienu, puršiem meitas jābučo. Trādī, dalalā, puršiem meitas jābučo. Trādī, dalalā, puršiem meitas jābučo. Kad kājas izkustinātas un pirmais tikšanās biklums pazudis, laiks vērt vaļā dziesmu pūru. Taisīšu tautu par plato jūru, sūtīšu meitinu svešajā zemē. Taisīšu tiltu par plato jūru, sūtīšu meitinu svešajā zemē. Balsīnis rītā agrī, vēl jo skaļi vakarā, trāi, rāi, raulaulā, trāi, diraulaulā. Pusdienā neskanējā, kad māmiņā raibē saude, trāi, rāi, raulaulā, trāi, diraulaulā. Kas gribēja klapiejāti, lai kaldīnā kumeliņu, trāi, rāi, raulaulā, trāi, diraulaulā. Nu, es jūtu no sirds, ka tas novads ir tik ārprātīgi liels, ka mums jau nu, ir sadaždīts sanāk kopā. Un šodreiz mēs esam tāda maza folkloras kopiņa ar savām zināšanām ietikuši starp lieliem etnografiskiem ansambļiem. Un tas ir paldies Dievam, viņas tagad dzird, kā vajag sabalsot. Un varbūt, ka izdosies arī mums. Varbūt, ka nākošu gadu mēs mācēsim arī tāpat kā taņķis un kā bārtu un kā rucavu. Kaut gan viņiem jau ir sensadīcijas. Mēs nevaram atrast, gribēdams nevar atrast nevienu krotē pierakstītu meldiņu. Vienu, tas varbūt pat nav krotē. Simtu puķu kroni pīnu lik savā galviņā. Simtu puķu kroni pīnu lik savā galviņā. Atnāk simtu tava dēlu, nevar puķu izskaitīt. Atnāk simtu tava dēlu, nevar puķu izskaitīt. Atnāk mānis mīļākais, pa vienāji izskaitī. Atnāk mānis mīļākais, pa vienāji izskaitī. Kad tojas vakars, folkloras kopas un etnogrāfiskie ansambļi dodas pie dzirnavu dīķa, lai izdziedot skaistākās dziesmas pavadītu saulīti.
laidusi savu meitiņu staumā, lai raudādām. Palaidusi savu meitiņu staumā, lai raudādām. Pie jai divi dieva dēli prasaulīte, kam tu raud. Pie jai divi dieva dēli prasaulīte, kam tu raud. Žēl meitiņa, žēl pūriņa, žēl zeltītā grēcentī. Žēl meitiņa, žēl pūriņa, žēl zeltītā grēcentī. Dienvidkurzemes novada kultūra telpu satikšanās, tas ir noslēgums kultūras mantojuma mēnesim, kas aizritējas dažādos pasākumos, gan mācoties un diskutējot, gan rādot savas prasmes, gan arī meklējot kopīgo un atšķirīgo. Es ļoti ceru, ka mēs esam mazliet vienotāki, mazliet iepazinuši vairāk viens otru, jo šie pasākumi ir vairāk bijuši tādi visa novada pasākumi. Mēs esam satikušies, bijuši kopā, priecājušies, izrunājuši, ko varbūt vajadzētu vēl labāk darīt, kas nav varbūt vēl pagaidām sakārtots. Un es ļoti ceru, ka tas viss turpināsies un nemateriālais kultūras mantojums tiks godā celts arī turpmāk mūsu novadā. Un tas tiešām ir bagāts ar šo kultūras mantojumu. Un tā pašā laikā arī mēs esam, man liekas, diezgan daudz arī darījuši. Un salīdzinot ar citiem novadiem, patiesībā, kā es tagad saprotu un uzzinu, ka mēs esam diezgan solīti priekšā šajā, jo mēs veidojam šo centru. Un mums ir nu, tādas jau iestrādes, kas un kā vajadzētu darīt, lai tas tiktu saglabāts. Šis ir ļoti labs tāds iesākuma punkts, kur saskatīt, paskatīties, kā kas darbojas, kā mēs varam šeit kopā sadarboties, kā strādā, ko varbūt mēs gribētu savādāk, ko vairāk, varbūt kaut ko nemaz, vai varbūt tiešām paplašināt šo līdz festivāla līmenim, kas būtu kolosāla ideja. Kolosāla ideja varētu braukt arī pie mums citus apkaimes folkloras kopas un ansambļi un rādīt savu prasmi. Mēs esam ļoti bagāti un mums nav žēl ar to dalīties.